Mēs esam novērojuši, ka mēs varam izveidot loģiskos elementus vai no tranzistoriem, vai no citiem loģiskiem elementiem. Tad mēs varam sastādīt tiem loģisko tabulu, kur kreisajā pusē ir kolonnas ar visiem iespējamiem IES simbolu vērtībām vai IES signālu vērtībām. Un labajā pusē varētu būt viena vai vairākas izejas ar tām vērtībām. Un mēs skaidri redzam, ka šī sistēma pilda kaut kādu loģisko funkciju. Bet ir iespējams izveidot arī tādas jocīgas sistēmas, kā jūs redzat slaidā šo te, kur nav tik vienkārši to pateikt tikai uzzīmējot tabulu. Jo raugi šī sistēma ir izmanto tādu tā kā atpakaļ saiti, kur no izejas signāls aiziet atkal uz ieju kādai no elementiem. Un ja mēs mēģinātu uzveidot loģisku tabulu šeit sistēmai, tā kā slaidā ir, tad redzot, ka uz S un R vērtībām viens un viens, mēs īsti nezinām, kas būs par vērtībām izejā, Q vai Q bar. Kāpēc tā? Nu, tāpēc, ka ja mēs tā padomātu dziļāk, tad mēs saprastu, ka Q un Q bar pieņemtu tādu pašu vērtību, kādas viņām bija pirms šo te signālu S un R izmaiņas uz viens un viens. Tātad ir divas lietas, ko vērts secināt no šī te. Pirmām kārtām ir sistēmas, kas ir atkarīgas no signāliem, kas tajās bija iepriekšējā vai nu takts cikla laikā vai arī kādu laiku pirms tam. Un ka ir šādas sistēmas, kas var tātad to izpildi ir atkarīgi no laika. Un otrs ir, ka mēs varam veidot arī šādas te sistēmas, kuras atcerās informāciju, jo patiesībā tas, ko šeit ir uzzīmēts, ir nekas cits kā tās augtais RS triggeris. Tātad šī ir vienkārši sistēma, kas atcerās viena bita informāciju, mēs šo te informāciju varam ielikt par vieninieku, tad, ja mēs manipulējam S signālu un ierakstam viņā vieninieku, un mēs varam to nomest uz nulli, tad, ja mēs tajā ierakstam R signālu. Ja S un R abi divi ir vieninieki, tad šī te sistēma vienkārši atcerās iepriekšējo vērtību. Bet, ja abi divi ir nulles, nu, tad mums tā kā grūti atkal paredzēt, kas tur beigās notiks. Lai labāk saprastu, kā šādas sistēmas strādā ar tabulām, varbūt ir par maz, jo mums ir nepieciešams redzēt, kā signāls mainās laikā. Un priekš tam ir tās augtās laika diagrammas vai angliski waveforms. Un tad mēs varam arī salikt šos te signāliņus, un katram uzzīmēt, kā tas izmainīsies laikā. Šī ir ļoti populāra prakse digitālās sistēmās, gan tāpēc, lai viņas definētu, lai definētu to specifikāciju, gan dokumentācijā jūs varat redzēt šās te, diagrammas, gan arī tāpēc, lai atkļūdot sistēmas. Mēs varam darbināt vainu simulātoru vai arī pašu sistēmu, piemēram, kur ir pieslēgts osciloskops, lai redzētu, kā šie te signāli mainās laikā. Un tad saprast, vai ir notiek tas, ko mēs gribam, lai notiek, vai arī ne. Nu, tā piemēram, šeit ir simulēts RS triggeris, un jūs varat redzēt, ka laikā mainās signāliem R un S mainoties, izejas signāli Q un Q bar arī dzen mainās. Vēl viena sistēma, kura ir atkarīga no laika, ir tā sauktais oscilators, vai nu gradzena oscilators, vai ring oscillator angliski. Un šeit tā doma ir tāda, ka ja mēs saslēdzām kopā invertors vienais otru, un ņemot vairā tā, ka invertori ir nepāra skaits, nu, piemēram, trīs invertors, tad tā situācija būs tāda, ka mums pirmam invertoram būs sākumā nulle, piemēram, otram būs sākumā viennieks, jo pirmam izejā ir viennieks, trešam būs sākumā atkal nulle, jo otram izejā ir nulle, bet izejā trešam būs viennieks, kamēr pirmajam sākumā bija nulle. Tā sanāk tāda tā kā pretruna. Bet, pateicoties tam, ka signālam paiet kaut kāds laiks, kamēr viņš iziet cauri invertoram, kamēr invertors to apgriež uz pretējo, tāpēc mums veidosies nu, tāds tā kā zvans, ring, vai ne? Un to mēs varam redzēt šajā te diagramā, laika diagramā lejā.
un tur tas signāls nav tāds ļoti kvadrātisks ar taisniem leņķiem, bet daudz reālāks, plūdināks, tāpēc ka nu, tā signāls patiesībā analogā sistēmā mainīsies ne tik diskrēti vai digitāli, kā mums varbūt gribētos. Bet nu, tas, ko ir vērts šeit pamanīt, ir, ka šis te signāls nobīdās laikā pēc katra no invertoriem, un tāpēc pēc kaut kāda laika, tad, kad pēdējam invertoram izeja pārmetās no nulītes uz viennenieka, tad jau arī pirmais invertors arī var šo te izeju pārmest no nulītes uz viennieku savā iejā. Un pirmā invertora izejā tad būs no viennieku uz nulītes, un viss zvans sākās no sākuma. Šīs te sistēmas izmanto kā vienkāršas sistēmas, lai ģenerētu takti dažādām digitālām sistēmām. Reizēm tam vēl pieslēdz kaut kāds cits elements, kas garantē, ka šī te nu, oscilācija notiks ar paredzamu un diezgan precīzu frekvenciju.